300 000 eiro sadedzināšana ir visjaunākais ņirgāšanās akts pa nodokļu maksātājiem. It kā Latvijā cilvēki maksā nodokļus pa visvisādām lietām. Un it kā viņiem cenšas iestāstīt, ka nu tā naudiņa tomēr tiks izlietota lietderīgi. Bet jaunākais piemērs kārtējo reizi pasvītro, ka tā nauda tik vienkārši izsviesta ārā. Kamēr vajadzības bieži vien paliek neapmierinātas, ceļi ir sliktā stāvoklī, nav gana naudas medicīnai, nav gana naudas skolotājiem un tā tālāk, tikmēr kaut kādiem traļi vaļi projektiņiem, kuri pilnīgi nevajadzīgi atrodas brangas naudas summas. Pa ko šeit ir runa? Šeit ir runa pa Rīgas lidostu. Rīgas lidosta pasūtīja sev reklāmu 300 000 eiro vērtībā. Rīgas lidosta. Ja cilvēks grib lidot uz Rīgu vai no Rīgas, pat faktiski, ja cilvēks grib lidot uz Latviju vai no Latvijas, tad Rīgas lidosta pa lielam ir vienīgā opcija. Tur nav ko reklamēties. Rīgas lidostai nav īsti konkurence. Un tieši tagad krīzes laikos reklamēties pilnīgi bezjēdzība. Viņi saka, nē, mums vajag 300 000, tā maza naudiņa, sīka brokastu naudiņa, rekulai tik iet. Un faktiski tā nauda ir, nu, izmesta vējā, jo reāli visi cilvēki, kuri gribēja lidot no Rīgas lidostas vai gribēja lidot uz Rīgas lidostu, jau nevarēja īsti neko citu izvēlēties. Latvijā jau nav neviena cita liela internacionālā lidosta, un Covid laikos arī lidot kaut kā caur Igaunijas lidostu vai caur Lietuvas lidostām ir, nu, sarežģīta un, nu, liela čakarēšanās. Tā kā tā reklāmas kampaņa bija pilnīgi bezjēdzīga. Un jūs tagad varbūt domājat, nu jā, bet tā Rīgas lidosta, tas jau ir tāds neatkarīgs uzņēmums. Nē, nav. Tā ir valsts akcijas sabiedrība. Rīgas lidosta pilnībā piedar Latvijas satiksmes ministrijai. Bet jūs varbūt tagad taisnosieties, ka, nu, Rīgas lidosti jau strādā ar plusiem. Un, nu, ja viņi ir tiešām labi strādājuši un gudri saimniekojoši, tad, nu, lai jau izlemj, kā to naudiņu vislabāk izlietot. Un tā domājot, jūs atkal kļūdaties, jūs atkal pamatīgi kļūdaties, jo 20. Gadā valdība izlēma no valsts budžeta Rīgas lidostā iegrūst iekšā vairāk kā 50 000 eiro. Tā bija nodokļu maksātāju nauda. Ja? Mums Latvijā, piemēram, paaugstina nodokļus. Ja? Kamēr Lietuva saka, nu jā, ir Covid krīze, vajag mazliet atvieglojums, un viņi tiešām samazinā nodokļus, tikmēr mums nodokļus paaugstina. Nu, kāpēc mums paaugstina nodokļus? Tāpēc, jo vajag pumpēt šitādos projektiņos iekšā naudu. Jā, reku lidos, 50 000, lai viņi tur domā, kā to naudu notieks, jā. Un, nu, redz, piemērs, reklāmas kampaņa, 300 000 eiro vērtība, pilnīgi bezjēdzīgi, pilnīgi nevajadzīgi, bet, nu, tā naudiņa ir tik tiešām izmesta. Nu, pa to var tikai un vienīgi dusmoties. Tā nav gudra saimniekošana, tā nav tālredzīga saimniekošana, bet gan tā ir pavisam klaja ņirgāšanās pa nodokļu maksātājiem. Tā ir pavisam aktīva un kaitnieciska nodokļu maksāšanas gatavības pazemināšana. Jo cilvēki šādu ziņu izlasot un saprotot, tomēr, nu, paliek bažīgi, kas notiek ar viņa nodokļu maksātāju naudu. Tā nodokļu maksātāju nauda, viņa vienkārši tādā melnajā robā iekrīt iekšā. Te pavisam skaidri un gaiši var redzēt, te tik tiešām tā naudiņa ir tikusi pavisam vienkārši sadedzināta. Tur nebūs pilnīgi nekāds efekts, jo Rīgas lidostu nav īsti jēga reklamēt. Caur Rīgas lidostu tāpatās praktiski visi, kuri no Latvijas lido vai uz Latviju lido, ir spiesti lidot. Tas ir žēl, ka tā notiek,
Bet, nu, vajag to lietu apzināties un cerēt, ka kaut kad kaut kas mainīsies. Paldies, ka skatījāties!